Labrīt, biedri! Sākam rītu vingrošanu. Stāties un iztaisnot ķermeni ar pavadījumu soļos marš. Staldāk turēt ķermeni, skatiens uz priekšu, krūtis izvērstas. Ar rokām izpildīt spraigus vēzienus. Sākuma stāvoklis pamatstāja. Viens, divi, bēzēt rokas sānis ar delnām uz augšu. Kas klusāk nevaru, pagulēt gribu, rītdien. Atdīvi galvu, viegli pastiepties. Trīs, četri, ты что, Тунгус? Tas pats pārmaiņus. Ты что, чем я что, я же говорила, поспать хочу. У меня выходной сегодня, ну, свободный день у меня. Ну и спи, ну что, спи. Спи хоть до вечера. Четыре, хорош рукаю. Дети кричат, кушать хочет. Спи, кто тебе мешает? Ты мешаешь. Kustības izpildīt mierīgi plūstoši. Я что виновата, что у меня детей нет? Что я? Otram igrojumam sākuma stāvoklis platas stāv. Viens, divi, aizlikt rokas aiz muguras un dziļi pietupties uz kreisās kājas. Labā kāja šī brīdī ir aizlūda. Trīs, četri sākuma stāvoklis pat pārmaiņus uz labās kājas. Sākam ar mūziku. Tupties, divi, augšā, četri otru kāju saliek. Piedupiena laikā dziļi izelpot, atgriežoties sākuma stāvoklī, ielpot. Tupties, divi, augšā, četri, viens, divi, trīs, četri, turpinīt. Jāatvīga, ko tad tu man uzreiz neteici, ka
ka tā burve te nargoļos ir dzīvo. Mieri, čo tu burve? Nu kā? Nu beidz, nu tu pati neredzēji, uz kuriem mēs nākam. Jā, vispār no viņas jau nekas arī diez, kas tur nav. Māte, vecā māte, jā, bet es dzirdē. Jā, bet no viņas, nu tā. Fermā vārīgi runa. Vārīgi runā un runās vienmēr. Kurš galvenais atceries, ko es tev teiktu? Mierīgi un tā. Cien. Tā pašlī, pašlī. Mirgiņ, es esmu klāt. Mēs esam klāt. Tamāra. Tamāra arī gāja garām. Arī ienāca. Vajadz ir tev te austes tūlīt iekurš. Ujuš, ujuš. Netā. Strašno. Ej. Oj, mamački. Ej, iekšā. Ujuši. Oj, možno? Jā, sveiki, sveiki. Oj, tie jums te viss tik smuk, tik, nu, skaisti, tik krasantīši prosto. Šī jau sen gribēju šajienā, nākt vai ne? O, kā tu zini? Так смотришь, прям дурство весь, а рада тем. А ты вниз карты, да? Господи, как хорошо, да? Полдис. На, ты вот за этого Вира. Вира? Вира, не, а как-то Вира, не, ведь еще кстати, какая спальня, как... Полдис, как тук сейчас тайгаю, так и сам. А что делать сейчас? Иду, что я ею. Ты, ну, аплиеси дивс тайкеротис. Uz litru ūdens. Ļauj, lai iestāvs, dzeri rītā vakarā. Te būs tēja. Tev tā tēja nav vajadzīga, bet par ļaunu nenāks. Vīram uzlēj atsevišķi un klāt piever šito te saknīti sabērstu. To klāt. Iemaisi. Nelaid vīru klāt sev 60 dienas. Nu kā ka tā? Nu tā kubjot vietas. Nu kā, nu saka, kārstējies. Nu da, jā, es sapratu, jā. Bet pēc tam? Da. Nu vat, paldies. Paldies. Man naudu nevajag. Paldies jums, kas. Un vispār es ar to nenodarbojos. A, tā kā tu pa brīvi? Pavēlt bez naudu? Oj, paldies! Spasību! Spasību! Lai pašla! Не вернется, зря сохнешь от тоски. Зря. Знаешь, наплюй, вот как я на свою. Может, давай соединимся, да? Что? Ты что говоришь? Ну, Эдгар, ты не вернется. Денег у меня хватает, в дороге немного поиздержался, работы здесь завались. Ну, если не прорабом, так рабочий еще больше получает. Возьмем кусок земли, такой дом построю на славу. Большой дом? Ну, в размером со школы или дворец культуры. А? Давай, тетраща в тайге хватает. Угу. Душистый будет. Одеколон не понадобится. Угу. А как же дети? Как еще дети? Ты же молодая, тебе еще рожать. Прораб, ты свои силы не переоцениваешь? Нет, увидишь. У меня уже есть дети, я о них говорю. Так в чем дело?
Хлеба на всех хватит? Им отец нужен, прораб. Удочерим? Ну, хочешь официально, хочешь? Ну-ну. Ну, вы пейте, пейте. Закусывайте, давайте. Кирпичка не было белой. Ну, за новое счастье. Угу. За старое счастье. Эдгар вернется, я знаю. Я буду ждать. Чего это она? Все так шло хорошо и... Слушай, Серафимович, а может, она действительно передумает? Я вроде мужик неплохой, я не пьянствую, как другие. Ну, давай. Будь здоров. А так все шло. Paskatieties visu augšā. Šodien, 1961. gada 12. aprīlī, Padomju Savienībā... Juri, kur tu atkal kavējies? Skolotājs, tualetē. Plosamo, lūdzu, plosamo. Mīļie bērni, šodien, 1961. gada 12. aprīlī, Padomju Savienībā pirmo reizi pasaules vēsturē ir palaists kosmosa kuģis pavadonis Vostok ar cilvēku uz borta. Viņš jau sen ir zemē. Cilvēks kosmosa. Bet bija tas augšā? Lūdzu klusumu. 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 Pirmais kosmonauts ir PSRS pilsonis, lidotājs, majors Jurijs Gagarins. Gagarins, atcerieties, atcerieties to uz mūžu. Iegaunējiet bērni. Gagarins. Jurijs Gagarins. 108 minūšu laikā kosmosa kuģis ir veicis vienu pilnu apgriezienu ap zemi un nolaidies Saratovas apgabalā. Protams, kosmosā. Smeļ kaut kas sāģa stuvumā. Tāpat kā laika. Mēs esam piedzīvojuši brīnišķīgu notikumu. Pasaules tautas uzgavilē padomju kosmonautikas vēstures sasniegumā. Mēs esam apsteiguši Amerikas Savienotās valstis, un tās uz mums tagad nolūkojas ar skaudību. Slava, slava padomju savienībai, kosmonautikas dzimtenei. Nāciet, iesim atpakaļ uz klasi. Ejam. Gagari. Juri! Jā. Juri! Juri! Thank you.
Jā, lūdzu. O, labdien. Nāciet iekšā, labdien. Lūdzu, sēdieties. Paldies. Es klausos. Ne, dēla dienas grāmatā bija rakstīts, ka man jāierodas pie jums. Jura Nārbuļa mamma. Tiešām? Tik jauna. Jā, man bija 18, kad Jūras piedzina. Ak, tā. Nu, jā. Laikam, tāpēc jums ir problēmas ar dēlu audzināšanu. Mums nav nekāda problēma. Nē, mācībās, jā, es atzīstu, atzīmes varbūt varētu būt nedaudz labākas. Labākas? Viņam taču draud nesekmība. Un kādos priekšmetos? Vēsturē? Geogrāfijā? Citiem skolēniem šie priekšmeti nesagādā nekādas grūtības. Tas taču ir slinkums. Tas ir slinkums. Es vēl saprotu, ja tā būtu algebra, ģeometrija, fizika, tad es saprotu, skolēnam ir grūtības. Nu, bet tagad stāstāmos priekšmetos. Viņš taču vienkārši no grāmatu paņēmis rokās. Nu, vai tad tā nav? Taisnīgi sakot, es nezinu. Nav jau vairs mazais. Es jau neskatos, ko viņš dara savā istabā. Bērnam jāļauj drusku savu vaļu. Māte! Ko jūs runājat? Es jūs brīdinu. Jā, skolotāji ir iejūtīgi. Trīnieciņas izvilks neļaus palikt uz otru gadu visai skolai par apkaunojumu. Bet es jūs brīdinu ar tādām sekmēm, lai nesapņo par augstskolu. Iestāja eksāmenos, tur neviens nežēlos. Tur ir milzīgs konkurss, tur uzņem tikai labākos. Es zinu, jā. Es mēģināšu kaut ko. Bet viņš jau pārsvarā visus vakars, kad mācās pavadu strautiņos pie radiem. Tuvāk skolā, nu, es taču viņam to nevaru aizliegt. Nevarat aizliegt? Māte, ko jūs runājat? Nu, tad varbūt, lai tēvs noņemas ar bērnu audzināšanu. Tēva nav. Mīris. Jau, kad puika mācījās pamatskolā. Nu jā, es jau skolā strādāju tikai 2 gadus. Kā jau teicu, vēl neesmu paguvusi ar visiem skolēnu vecākiem iepazīties. Vai, nu, tas ir tiešām briesmīgi, jo, nu, sekmes jau nav galvenais, kāpēc es jūs izsaucu. Disciplīna. Juris izturas izaicinoši. Mēģināja mums noraut pasākumu, kas bija veltīts par godu cilvēka pirmajam lidojumam kosmosā. Paprasiet. Paprasiet viņam pašam, un tas būs ļoti audzinoši. Paprasiet, lai pastāsta, kā mēģināja visu pārvērst par farsu. Es jūs brīdinu. Viņam tiks samazināta atzīme uzvedībā. Un par to visu lems pedagoģiskās padomas sēde 4. mēgās. Es jūs brīdinu. Lai vēlāk nebūtu nekādu pārpratumu. Es tiešām nesaprotu. Es arī nesaprotu. Ar brāli, Edgaru, man nekādu problēmu. Es par viņu audzināšanu varētu jums paldies teikt. Viņš labi mācās, viņš darbojas skolas komjātnes komitejā. Ne, nu, dīvaini, tiešām dīvaini, vai ne? Sēdieties, lūdzu. Nu? Izbār tev kā skolas kuķi? Tieši tā. Nemācās, slikti uzvedās. Man kauns, bet ko es tur varu izdarīt? Viņš taču liels puika. Braucam. Pagaidi, es nopīpēšu.
Uve viņa vecumā jau uz fronti gāja. Kad laikā jau cilvēki ātrāk pieauga, un tāpēc jau... Un jau Dievs iesauks armijā. Netiks augstskolā, būs jāiet dienēt. Varbūt ar to viņu pabiedēt, lai domā. Aizsūtīs uz tāliem austrumiem vai uz ziemeļiem. Nu, turienes visi ar tukšu muti, bez zobiem brauc atpakaļ. Nu, nekriņķējies. Es ar viņu parunāšu kā vīrs ar vīru. To pašu man direktori ieteica. Nav jau jūras slikts, tikai spītīgs. Kāpēc Ēdis sev var savādāk parādīt? Ēdis, jā. Viņa grib līdzināties savam tēvam dzīvot, kā Uvi dzīvoja. Bet Jurim it kā vajag savu tēvu aizstāvēt. Un ja ne citādi, tad ar liecīgumu. Ar gadiem pāries. Jāgaida. Brauc. Un tomēr parunā ar viņu. Es arī mēģināšu. Ничего. Эдгар. Эдгар. Дунька. А я-то тебя уже оплакивала. Думала, никогда не увижу. Дунька, ты ангел-хранитель. Когда мне на душе скверно, то ты тут как тут. На душе? Да радуйся, ты же в родной Капустовке. Родной? А ты ждала меня, да? Все говорили Эдгару, уже я знал, что не вернется. А Серафиме обещал, только чтобы отпустила. Как же так можно врать, а? Я же сказал вернусь, значит вернусь. Рано или поздно. Ну вернусь, обязательно. Ну ладно. Дунь? Серафима. Он ждет, он у тебя, голубушка, ждет. Как же тебе с ней повезло. Прям зависть берет. А у тебя как? Тихого океана я похоронила, перепился и помер. А в остальном ничего, хорошо. Иванушка не говорит, только мычит. Ест много. Штаны, к счастью, больше не делает, ведь 6-й год уже прошел. Ну, иди, иди. Надо там ручки держать. Так, подложи. Аккуратненько, только аккуратненько. Давай. Не на сестру только, на там аккуратно. Таня, повыше давай. Давай, ну-ка. Вот, ну еще, ну сейчас. Аккуратно. И ломик вот там. Быстрее. Аккуратно, там не надо. Мама, там кто-то идет.
Я знала. Я знала, что ты вернешься. Я давно хотел, но... Ты был в тюрьме? В тюрьме пишет. Хотя бы от скуки. Да нет, не было другой женщины. От тебя несет машинным маслом, потом и неизвестно чем. Пойдем. Зоя, живо истопите баньку. Отец вернулся. Добрый день. Добрый день. Господи, Боже ты мой, Эдгар. Ой, я каждый день молилась за тебя, грешного, как за сыночков своих, как за Никанор Серафимович. Так ждал тебя, так ждал. Тебя не было... 5 лет, 2 месяца и 17 дней. Проходи. Это Никанор Серафимович сам сделал. Спрятал и сказал, выпьем. Когда Эдгар вернется, не дождался, голубчик. Царствие ему небесное. Я-то хотел заявиться к тебе, как с иголочки, вритый, надушенный, с подарками, но... Йохай дым. Тот день, когда я получил расчет, грузовик из нашей конторы ехал в город. Шофер подбросил меня в вокзал. Долго надо было стоять в очереди за билетом. Там куча людей. Еле успел на поезд. Приехал рано утром в наш город. Решил, что надо купить вам подарки. Тебе и девочкам, но... Пошел, побежал в автовокзал. И приехал с автобусом. И вот я здесь.
Вернуться. Nu, grūti. Tā ko tu nemaz nav grūti. Man no darba nav bail, saproti. Ziemeļos, nu, Krievijā daudz grūtāk bija. Daudz grūtāk. Jadviga. Palīdz man izdomāt. Ko tad? Nu, gribu dzīvot Nārbuļos, nu. Ko? Nu, skaidrs, vecās saimnieces laikā mani uzreiz pieņemtu. Tā. Nu, skaidrs, bet ko tagad nezinu? Jadviga, Jadviga, tur tā kā savējā, nu pārunā, nu. Tāpēc jūs no Čukčīs šurp atnesāties jauki, palki, Nārbuļos ieperināties, nu, za dumaļi. Bet, Jadviga, nenāda, vā? Un mamīte... Pamņu, Veronika. Nu, mamīte tā kā jukusi bija. Katru dienu Nārbuļus pieminēja, saprot, viņu visu laiku... Nārbuļi, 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 nu, Jadviga. Nezinām. Zini, es jau patur nekas neesmu. Es jau tikai tā piepalīdzu. Pagaldi, ja tu... Nu, tu pasaki, ka esi radiniece. A kādu tu radiniece? Kā? Albertam un Mirgai tur ad nesanāca. Un kad tava māte ieradās, Juris vēl nestaigāja un Eidz vēl pasaulē nebija. Un zini, latviešiem nepatīk čupās dzīvot. Viņi labāk katrs pa sevi. Labklājība, kādu šodien saviem biedriem dod kolhozs Avangards, iezināma daudziem. Bet kāda tā bija pirms gadiem 15? Zāle pusi nošauts, kad tribīnē kāp viens no šīs saimniecības dibinātājiem, sirmais kolhoznieks Jēkabs Skuja. Atļaujiet man, biedri, pakavēties atmiņās un vērojumos no kolhoza organizēšanas dienas līdz tai dienai. 15 gadus atpakaļ uz šīs vietas stāvēja viena veca barona māja žurku aptā. Jūs neietās, biedri, bet cilvēkiem toreiz bija jādzīvo tumšās istabās pie lampu gaismas. Un ja mēs paveramies šodien, ciematā un ārpus ciemas nav neviena dzīvokļa, kurā nebūtu radio, televizors un daudz cita. Arī daudz ir iegādājuši motociklus, vieglās mašīnas un daudz ko cita. Aicinu visus Avangarda biedrus uz priekšu strādāt vēl labāk un arī piedalīties kopīgā darbā vecākiem gadiem. Pēc savām spējām un sevišķi biedri aicinu jaunātni strādāt uz priekšu daudz labāk, kā līdz šim. Mums jaunātni būs jādzīvo un jāstrādā komunizmā. Thank you.
tu kuris kā tokšā? Kur? Nav taču jādā tvoja nagu, kas čirmā vien. Sveiks! Ko tu meklē? Vakardien. Es tikai gribēju palīdzēt, varbūt, ka es zinu. Tu var zinu. Ko tu var zināt no vīriešu ļotā? Vairāk nekā tu var iedomāties. Tā pagrūt, ne? Es skatos, Alberti, tev vajag palīgi, ko? Man jau divi palīgi aug. Ēdis darbos varam sabrātīgs. Juris. Viņam gan mājas nav mīgas. Jā, ūžas. Šitā lielā māja patukša paliek. Tev jāmeklē labi cilvēki. Tev labi cilvēki jāmeklē. Zini, man tā nejauši tikko ienāca prātā. Tie, kas no Sibīrijas atbrauc, fermā strādāt, zini? Kas man par tiem? Nu, ko tu bļauj? Nu, ko tu bļauj? Jēzus Marija, viņš nemaz nav krievi. Nu? Ko tā? Ķīnieši? Nu, tu nu nezini, jā. Katrīnas dēla, Krievijā pazudušā sīmeņa meita ar vīru. Nu, viņš izskatās pēc ķīnieša, bet patiesībā viņš ir čungus. Kas? Tungus, pareizi. Tungus. Un kas man par tiem? Ko? Tamārs māte Veronika. Kara laikā šeit bija atbraukus, pusgadu nodzīvoja. Un tagad Albertiņa Tamāra gribētu te dzīvot. Lai grib, bet es nevienu svešu savā mājā negribu. Skaidrs?
Labrīt, biedri! Sākam rītu vingrošanu. Stāties un iztaisnot ķermeni ar pavadījumu soļos marš. Staltāk turēt ķermeni, skatiens uz priekšu, krūtis izvērstas. Ar rokām izpildīt spraigus vēzienus. Sākuma stāvoklis pamatstāja. Viens, divi, vēzēt rokas sānis ar delnām uz augšu. Kas klusāk nevar, no? Pagulēt gribu, brīvdien. Atdiegt galvu un viegli pastiepties. Trīs, četri, stāvoklis. Tas pats pārmaiņas. Ты что, чем я что ли же говорила, поспать хочу. У меня выходной сегодня. Ну, свободный день у меня. Ну, спи. Ну, что, спи. Спи хоть до вечера. Что? Дети кричат, кушать хочет. Спи, кто тебе мешает? Ты мешаешь. Kustības izpildīt mierīgi plūstoši. Я что виновата, что у меня детей нет? Что я? Otram igrojumam sākuma stāvoklis plats stāv. Viens, divi, aizlikt rokas aiz muguras un dziļi pietupties uz kreisās kājas. Labā kāja šī brīdī aizlūda. Trīs, četri, sākuma stāvoklis pats pārmaiņus uz labās kājas. Sākam ar mūziku. Tupties, divi, augšā, četri, otru kāju saliek. Piedupiena laikā dziļi izelpot, atgriežoties sākuma stāvoklī, ielpot. Tupties, divi, augšā, četri, viens, divi, trīs, četri, turpinīt.
Tā ir ribiona. Tā ir ribiona. Tā ir mašīna. Tas lietnīgs. Lodži šeņšīna, tā ir. Jadviga, ko tu man uzreiz neteici, ka tā burve te narbūļos dzīvo? Mierī! Čo tu mierī? Nu kā? Beidz, nu tu pati neredzēji, uz kuriem mēs nākam. Jā, vispār no viņas jau nekas arī diez, kas tur nav. Māte, vecā, jā, bet es gribēju. Jā, bet no viņas, nu tā. Fermā vārdiņki runa. Vārdiņki runā un runās vienmēr. Kurš galvenais atceries, ko es tev teiktu? Mierīgi un tā cienu. Tā pašī. Mirgiņa, es esmu klāt. Mēs esam klāt. Tamāra arī gāja garām. Arī ienāc. Vajadzi tev te augstas tūlīt iekuršu. Ujuši. Netālu. Strašna. Ej. Uj, mamački. Ej, iekšā. Ой, можно? Sveiki. Ой, ты jums te viss tik smuk, tik, ну, skaisti, tik krasantīši просто. Šī jau sen gribēju šeien atnākt, vai ne? O kā tu zini? Ой, так смотришь, чем... Dustavīs ar adatiem. Ar tevi viss kārtībā. Gospaģi, ko karašo tā? Paldies! Nākt vajadzēja tavam vīram. Vīram? Nē, kā tu vīram? Nē, viņš saka, ka es vainīga, ka... Es paldies, ka tukšā staigāju, tā kā esam. Aš līdz jūlēšos. Iedošu teju. Teju. Apliesīt divas teikarotas uz litru ūdens. Ļauj, lai iestāvs, dzer rītā vakarā. Te būs teja. Šitai? Tev tā teja nav vajadzīga, bet par ļauni nenāks. Vīram uzlējāt svišķi un klāt pievēr šito te saknīti sabērstu. To klāt? Ienaisi. Nelaidu vīru klāt sev 60 dienas. Nu kā ka tu? Nu tā ko bijot viec? Nu kā, nu saka, kārstējies. Nu tā? Jā, es sapratu. Jā. Bet pēc tā? Da. Nu, vat, paldies. Paldies. Da. Paldies. Man naudu nevajag. Paldies. Paldies jums, tās. Un vispār es ar to nenodarbojos. O, tā kā tu pa brīvi, pa velti bez naudu? Не вернется зря сохнешь от тоски. Зря. Знаешь, наплюй, вот как я на свою. Может, давай соединимся, да? Что? Ты что говоришь? Ну, Эдгар, ты не вернется. Денег у меня хватает, ты в дороге немного поиздержался, работы здесь завались. Ну, если не прорабом, так рабочий еще больше получает.
возьмем кусок земли, такой дом построю на славу. Большой дом? Ну, размером со школы или дворец культуры. А? Давай, китроща в тайге хватает. Угу. Душистый будет. Одеколон не понадобится. Угу. А как же дети? Как еще дети? Ты же молодая, тебе еще рожать и рожать, рожать и рожать. Прораб, ты свои силы не переоцениваешь? Нет, увидишь. У меня уже есть дети, я о них говорю. Так в чем дело? Хлеба на всех хватит? Им отец нужен, прораб. Удочерим? Ну, хочешь официально, хочешь? Ну-ну. Ну, пейте, пейте. Закусывайте, давайте. Кирпичка не было белой. Ну... За новое счастье. Угу. За старое счастье. Эдгар вернется, я знаю. Я буду ждать. Чего это она? Все так шло хорошо. И... Слушай, Серафимович, а может, она действительно передумает? Я вроде мужик неплохой, я не пьянствую, как другие. Ну, давай. Будь здоров. А так все шло. Paskatieties visu augšā. Šodien, 1961. gada 12. aprīlī, Padomju Savienībā, Juri, kur tu atkal kavējies? Skolotājs, tualetē. Plosama, lūdzu, plosama. Mīļie bērni, šodien, 1961. gada 12. aprīlī, Padomju Savienībā pirmo reizi pasaules vēsturē ir palaists kosmosa kuģis pavadonis Vostok ar cilvēku uz borta. Viņš jau sen ir zemē. Cilvēks bet kosmosa. Bet bija tas augšā? Lūdzu klusumu. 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 Pirmais kosmonauts ir PSRS pilsonis, lidotājs, majors Jurijs Gagarins. Gagarins, atcerieties, atcerieties to uz mūžu. Iegaunējiet, Zos bērni. Gagarins. Jurijs Gagarins. 108 minūšu laikā kosmosa kuģis ir veicis vienu pilnu apgriezienu ap zemi un nolaidies Saratovas apgabalā. Protams, kosmosā. Vai kaut kas sāģes tuvumā. Tāpat kā laika. Mēs esam piedzīvojuši brīnišķīgu notikumu. Pasaules tautas uzgavilē padomju kosmonautikas vēstures sasniegumam. Mēs esam apsteiguši Amerikas Savienotās valstis un tās uz mums tagad nolūkojas ar skaudību. Slava, slava padomju savienībai kosmonautikas dzimtenei. Nāciet, iesim atpakaļ uz klasi. Ejam. Gagarin. Jurij! Jā.